Svētais gars saka: Dievs tev neprasa nest tik daudz. Ja redzi šo, tad šis tevi atvieglos. Dievs sūtīja mani tev teikt, ka tu nes pārāk daudz. Psalms 46, 2-3. Dievs ir mūsu patvērums un stiprums, tiešām spēcīgs palīgs bēdu laikā. Tāpēc mēs nebīstamies, kaut arī zeme zustu un kalni pašā jūras vidū nogrimtu. Dievs dara kaut ko tavas dzīves slēptākajās vietās. Tās ir vietas, kur tu neredzi, viņu darbojamies, ka viņš darbojas. Mēs esam tieši tagad momentā, kur struktūras mūsu dzīvē sabrūk. Svētais gars izceļ šo nodot tev, jo daudzi Kristus miesā, kuri ir svētā gara vadīti tieši tagad. Tu esi bijusi viņu atbalstu sistēma. Tu esi kādam atbalsta sistēma. Tu kaut ko turi struktūrāli. Kā mājas struktūra, mājai ir nesošās sienas. Kas tur māju, tās ir iekšā mājā, kas tur lietas. Un tu esi tā. Tu esi tā dažādās vietās. Kādās attiecībās? Svētais gars atvērs tev acis, ausis, lai dzirdi viņu, lai tev palīdzētu virzīties. Un lai neieskaiti visu, kas nav tavs. Dievs saka, es tev nejautāju nest tik daudz. Sajūti šos vārdus. Dievs saka, nejautāju tev darīt tik daudz, cik domā, ka es tev esmu to jautājis darīt. Paklausība nozīmē darīt mazāk un atlaist. Paklausība nozīmē, ka pārstāj būt tur par katru viltus ārkārtas situāciju. Pārstāj krist par katru trauksmi. Dievs saka, dažreiz tas nozīmē ļaut tam sabrukt, jo tu centies turēt kopā haosu. Bet Dieva griba ir ne uz to, ka kaut ko labo. Dieva plāns tavai dzīvei ir atnest kārtību tev. Un Dievs tev neprasa vairs turēties pie šī haosa. Dievs saka, ka tu centies palīdzēt tiem, kuriem vajag būt godīgiem pašiem ar sevi un godīgiem ar Dievu. Ir cilvēki, no kuriem tu vēlies godīgumu. Dievs saka, godīgums nāks, bet tava vilšanās ir, ka tu nedabūni godīgumu no viņu puses. Lai arī cik stipri tu centies, godīgums nenāks, līdz viņi izlems nākt saskaņā ar patiesību, izteiks patiesību. Kā stāstā pazudušais dēls. Tas nenotika, līdz nonāca pie sevis paša, līdz beidzot atgriezās mājās un viss mainījās. Dievs atklāja ienaidnieka šī brīža taktiku. Ienaidnieks cenšas izraisīt viltus trauksmes, lai tu kusties nemierā, panikā, lai pūlies, lai steidzies uz priekšu, lai ir steiga, lai tu nelūdz, lai tu domā, ka Dievs nenāks tavā situācijā, vai pat sliktāk, aprūpē lietas, par kurām tev nemaz nav jārūpējās. Dievs ir visu varens, tu neesi visu varena. Tava nervu sistēma nevar nest suverenitāti. Nemieru, ko jūti, tas ir kāds, kurš pārliecina tevi, ka tu esi visu varena, ka viss gulstas uz tevi, vai viss atkarīgs no tevis. Bet tas tā nav, un Dievs saka, ka viss nav tava atbildība, viss nav tavs smagums, viss nav tava darīšana, ko aprūpēt. Jo ja ienaidnieks var tevi novērst ar to, ko Dievs nav tev licis darīt, ienaidnieks var atvilkt tevi no tā, ko Dievs ir patiesi licis tam pievērst uzmanību. Ir lietas, ko Dievs tev ir teicis, kam dzīties pakaļ, vai gatavojas parādīt, kam dzīties pakaļ. Bet ja rūpējies par lietām, kas nav tava atbildība, tu palaidīsi garām Dievu. Dievs nav cilvēks, kas melotu. Dievs nav melojis tev, ko viņš runājis par tavu dzīvi, tas piepildīsies. Dievs saka, šī ir sezona, kur Dievs tevi nomierina, apklusina ar savu mīlestību. Viņš dara kaut ko priekš tevis, aiz skatuves. Pārstāj steigties uz priekšu, pārstāj satraukties, ka nedari pietiekami, lai saņemtu to, ko viņš ir apsolījis. Jēzus jau izdarīja pietiekami.
Dievs saka, ka tu nenokavēsi to, kas viņam ir priekš tevis. Atceries, ka paklausība ir labāka par upuri. Un šis ir moments, kad tu nes par daudz, un tu esi vietā, kur upurē, bet Jēzus ir mūžīgā upurēšanās. Mēs neupurējam priekš izrāviena. Ja vēlies pacelt upuri Dievam, dod pateicību kā upuri. Ir haoss, tu organizē, strukturē šo haosu, kas notiek, centies to kontrolēt, dēļ kā jūties nemierīga. Un tāpēc tu jūti, ka viss gulstas uz tevi, bet tas nav svētais gars, tas nav Dievs. Tu neesi viena, tu nes to, ko Dievs nav licis nest. Gudrība nāks un runās ar tevi. Gudrība stāv durvju ailē, pārējā, saucot kādu, kas to sadzirdēs. Gudrība parādīs, ka Dievs nav atvēris tavas acis, lai kaut ko saki un lai esi iesaistīta drāmā, un ko kāds dara nepareizi savā dzīvē. Situācija, ko centies mainīt, vietā, kuru centies mainīt, nemainīsies, līdz viņi sāks būt godīgi. Tu nevari ne no viena piespiest godīgumu, tiem jānāk pie sevis paša. Šī sezona, kur Dievs maina virzienu tavai dzīvei, tu varbūt jūti mieru, tavs ķermenis jūtas saskaņots mierā, jo Dieva klātbūtne tevi atbrīvo no smaguma, atvieglo, jo tas, ko saku, ir patiesība. Tāpēc tu to jūti. Dievs atbrīvo no viltus atbildības, Jēzus vārdā. Viltus vārdi, viltus gaisma, lai nāk brīvība. Tavs svaidījums, Dievs salauž verdzību. Atbrīvoju pieņemšanu tajā vietā, tu esi mīlēta, pieņemta dēļ Jēzus. Jēzus saka, ka tas ir pabeigts. Tava griba piepildīta, lai tava valstība manifestējās Dievs. Atlaid to, ko Dievs nav licis tev nest. Tu esi kā struktūra, kas tur kopā, pat ja visa atbalsta sistēma brūk. Tu kādu atbalstīji, turēji visu kopā. Tu atbalstīji cilvēku dažādos veidos, no kā Dievs tevi atbrīvo, jo tagad Dievs grib tevi apņemt ar atbalstu. Vēlas tevi atbalstīt. Dievs saka, atlaid, atpūties, viņiem viss būs labi. Psalms 46. Esi mierā un zini, ka es esmu Dievs. Dziļa atlaišana, atlaid nemieru, atlaid savu kontroli. Tu neesi visu varena, Dievs ir. Visa pasaule nav tava, katra situācija, vajadzība nav tava, lai to nestu, lai par to rūpētos, vienkārši saņem, atlaid bez vainas apziņas Jēzus vārdā.